Re, viss ēters ir te! Pēc saurieta, kad putni virs jūras pārtapa vakar ēnās un lika kaut uz brīdi pasaules alkatībai atkāpties aiz horizonta, Dzintara koncertzālē uz paties saviļņojošu koncertu aicināja lielās mūzikas balvas laureātes māsas Kristīne un Margarita Balanas. Programmā izskanēja Johana Halvorsene, Johana Sebastiāna Baha, Džerģa Ligeti, Žilma Snē un Morisa Ravēla mūzika. Mēs ļoti mīlam Ravēla duetu, un tas ir ļoti tāds, es varētu teikt, pat meistardarbs vispār repertuārā, un mēs to programmu kaut kā apaudzējam ar līdzīgiem skaņdarbiem. Māsas spēlējuši teju visās pasaules lielākajās koncertzālēs, ar ko īpaši ir Dzintara koncertzāle. Šī īstenībā bija pirmā reize, kad es spēlēju tieši šajā zālē. Es tiešām biju ļoti pārsteigta par akustiku, un pat bija arī diezgan daudz cilvēku šodien, un tā akustika tik un tā palika, un nekas īsti nemainījās. Līdzās duetiem izskanēja arī solo numuri. Margaritas izpildījumā izskanēja Džerģa Ligeti Capriccio no sonātas Čellam. Viņas rīcībā ir 1849. Gadā darinātais Šārla Adolfa Gana instruments, kuram koncertu savulaik komponējis Camille Saint-Saëns. Bet Kristīne, spēlējot uz 1787. Gada Antonio Graņāni violas, atskaņoja Johana Sebastiāna Baha prelūdiju no mīmažora partitas violei. Bet kas ir tā zelta atslēdziņa, kas atslēdz klausītāju sirdis? Runāt mūzikas valodā patiesību un mīlestību un atvērtību, un tad klausītājs, ja viņš vēlas, viņš var arī būt atvērts un sajust tieši to, ko mēs viņam sūtam šo vēstījumu caur mūzikas valodu. Kā izdodas veidot tik abrīnojumu saskaņu? Mums ir tāda telepātiska sajūta, kad mēs spēlējam, un mēs arī bieži vien domājam vien to pašu, vai lasam vienu otras domas, vai pasakām vien to pašu vienlaicīgi. Un tajā pašā notīs. Jā, un tajā pašā intonācijā un reakcija, un es kaut ko iedomājos, un Margarita uzreiz pasaka tieši to. Mēs tā kā dvīnas esam. Pievienojoties māsu pārliecībai, ka mīlestība, mūzika un māksla izglābs pasauli, Eva Heinsberga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.